Tātad esam veiksmīgi pabeiguši ēkas pamatu pirmās kārtas izbūvi. Esam izbūvējuši 303 pāļus. Dotajā mirklī turpinam darbus tālāk. Esam sākuši izbūvēt inženieru komunikācijas zempamatu plātnes, kā arī gatavojamies pašu pamatu plātnes izbūvēji. Pateicoties šī gada labvēlīgajiem apstākļiem, laika apstākļiem, ja ziema mūs nav skārusi, laika esam iekšā iekļaujušies termiņos. Jā. Tas mums ir ļoti palīdzējis.